Valdemārpils jauniešu iniciatīvas centrs sava vieta organizēja tikšanos ar vairākiem valdemārpilniekiem, kuri dzīvē sasnieguši savu mērķi un ikdienā nodarbojas ar to, kas viņiem patīk. Tikšanās mērķis bija jauniešus iedvesmot ticēt saviem spēkiem. Lai mudinātu Valdemārpils jauniešus un ne tikai jauniešus ticēt un tiekties uz saviem mērķiem, jaunieši rīkoja neformālu pasākumu, kura laikā ikvienam interesentam bija iespēja iepazīt vairākus valdemārpilniekus, kuri dzīvē ar mērķtiecību un smagu darbu sasnieguši savus mērķus. Bieži vien ir dzirdams no maniem vienaudžiem un ne tikai, ka es nāku no laukiem, es nāku no Valdemārpils, tātad es dzīvē neko nesasniegšu, es staigāšu tepat par Valdemārpils ielām. Un ar to arī viss ir beidzies. Bet mēs tā kā mēģinājām ar šo projektu pierādīt, ka tas tā nav, jo no Valdemārpils nāk daudz atpazīstamas personības, kuras savā dzīvē ir sasniegušas ļoti daudz. Sākotnējā projekta ideja bija pagājušajā vasarā katru mēnesi jauniešiem un citiem interesentiem rīkot tikšanos ar divām atpazīstamām personībām valdemārpilniekiem. Tā kā vasaras mēnešos jaunieši parasti atpūšas kur kurais, tad tikšanos ar šiem cilvēkiem nācās pārcelt uz rudeni. Un tad mēs to apvienojām tādā vienā lielā pasākumā, kur ieradās personības, kuras mēs aicinājām, arī ne viss varēja ierasties. Un tad to mēs apvienojām tādā vienā pasākumā, jā, kurā katrs pats par sevi pastāstīja. Neformālā gaisotnē viss bija ļoti tā mājīgi un visiem patika. Pasākuma laikā ar sevi iepazīstināja 7 atpazīstami valdemārpilnieki – stand-up airētājs Arvis Iļjins, Valmieras teātra aktrise Inese Puģa, Baltic Casting Agency direktors Elvis Skrinbergs, mūziķis Elvijs Gruzītis, IT speciālists Jurģis Rudaks un fotogrāfs Kristaps Bērziņš. Kad dzīvajā nebija to dzirdējis, kā skan akustiskā ģitāra, man pietika ar to vienu reizi, kad es izdzirdēju, kā viņa skan, un es sapratu, ka tas ir mans, tas man vajag, man tas ir jāiemācās. Un es tajā laikā biju diezgan iekrājis daudz mūziku savā datorā. Un tas pats slavenais Lainieka Jānis, kur es pirms tam pieminēju, viņš nāca pie manīm rakstīt to mūziku. Un es viņam vienā reizē teicu, nu paķer līdzi to ģitāru, nu, paskatīsimies, nu parādīs kādu akordu un tamlīdzīgi. Un tā viena, otra, trešā reize, līdz man tas baigi aizrā, un es sapratu, ka man jāiet uz priekšu, jāiet ir stalsim, kur ģitāru pasniedz. Tāds pasniedzējs kā Normunds Priednieks, tomēr, ka jau dzirdēts lielai daļai. Un tā nu tas sākās. Daļai klātstošo atpazīstamo valdemārpilnieku stāstos vienojoši bija tas, ka viņi vai nu pusaudža gados vai mazliet ātrāk vai vēlāk jau jūta, uz ko viņiem ir lielāka interese un kas ir tas, ko viņi gribētu nākotnē darīt. Taču visi viņu tagadējie panākumi balstās uz nopietnu, laikietilbīgu un netik vieglu darbu. Man bija tā veiksme zināt jau no mazām dienām, ko es dzīvē gribu. Es zināju, ka tas būs kaut kas saistībā ar tehnoloģijām, protams, tos gadus atpakaļ es nezināju, ka tas būs tieši mājaslapa izstrāde. Lai arī man visi tā kā teica, nē, tu nedrīkst, tu tur sačakarēs redzi vēl vairāk un tur būs slikti un tā. Es biju laikam diezgan tāds, nē, man vajag un es zinu, ka tā ir mana lieta. Pēc šīs tikšanās ar atpazīstamiem valdemārpilniekiem projekta autore atzīst, ka izbaudīja gan patīkamo pasākuma atmosfēru, gan arī ieguva iedvesmu savu mērķu un sapņu piepildījumam. Arī pati sev es vairāk tā kā sāku noticēt un ticēt tam, ka varbūt arī es savā dzīvē spējuši sasniegt to, varbūt, ko es vēlos. Pasākums Ieraugi iepazīsti iedvesmojies ir jauniešu iniciatīvas projekts, kas tapa ar Valdemārpils jauniešu centra sava vieta līdzdalību. Projektu izstrādājām mēs trietā. Vispār tās idejas autori ir Maira, bet tad mēs visi kopā tā kā apvienojāmies, un tad katrs savu ideju, tā viens kaut ko, otrs kaut ko, trešais kaut ko, un tad visu tā salikām kopā, un tad tapu, jā. Pie projektu rakstīšanas man palīdzēja Maira Indriksone, Daniels muzikants Spēlmanis, un projektu kopumā palīdzēja izveidot visi jauniešu centra padomes, tā kā locekļi. Esmu gandarīta. Sākumā neticēju, ka tas izvērtīsies tiešām tik ļoti, ļoti jauki, jo kopumā pasākums sanāca ļoti sirsnīgs un tāds emocionāls arī, un patiešām iedvesmojošs. Simona Antaļika, Kristīna Freimane, Krists Rudaks, Ģirds Granevics, Talsu televīzija.